Medicīnu es izvēlējos tāpēc, ka manā ģimenē bija jau mediķis, māsa. Es tajā laikā mācījos. Es iegūstu pirmā vidusskolā. Man tas likās interesanti. Tā es izvēlējos studēt fizioterapiju, jo es vēlējos palīdzēt cilvēkiem. Medicīna man tieši ir piesaistījis to, ka varbūt dēļ tā, ka man ir liela ģimene un ir tēvs, kas ir sporta ārsts. Un tādā veidā viņš ir man iedvesmojis iet varbūt viņa ceļus un palīdzēt cilvēkiem. Es bērnībā daudz slimoju, tāpēc varbūt arī šo jomu man likās, ka es tā labi salīdzinoši labi pazīstu. Un tā kā no slimnieka puses man tas likās tā interesanti. Un, kad sāk strādāt, tad tas iznāk. No otras puses ir pavisai savādāk. No laikam jau tāpēc, ka man medicīna patika, interesēja un tāpēc arī izvēlējos. Izvēlējos tādēļ, lai darbs būtu kustībā, lai nebūtu sēdošs. Un visvairāk tieši darbs ar bērniem, lai varētu pati no viņiem smelties to enerģiju. Varbūt pats grūtākais, es pat nevaru tā pateikt. Man ļoti patika ķīmija medicīnas institūtā. Un man arī tajā laikā institūtā bija automāti, man tas padevās vienkārši. Bet man ļoti nepatika augstākā matemātika. Neatceros daudz ko. Tad, kad sākās prakse 4. Kursā, tad bija forši, tāpēc, ka varēja palīdzēt tiem cilvēkiem un varēja saprast vispār, ko nozīmē būt par fizioterapeitu. Tieši prakses, jo tajā brīdī mēs varējām izmantot iespēju vienu otru masēt. Tādā veidā mēs dabūjām paši, kā saka, pa brīvu iespēju gan izmasēt viens otru, gan pasmieties. Man vispār patika tie studiju gadi. Bija interesanti. Mums bija arī puisis viens grupā, vienīgais. Ļoti daudz atmiņas, jo laikam tā pilsēta pati par sevi, jo es studēju Daugavpilī. Kursabiedri, draugi, apkārt dzīvojošie visi radīja to atmosfēru, kad studiju vide bija tieši tāda, kāda jābūt. Kā beidzu skolu, man aizsūtīja strādāt uz felšerpunktu. Tas bija diezgan smagi vienai pašai, tālu prom. Praktiskā puse jau drusku atšķīrās no tās, kas bija skolā sagatavots. Kontaktēt ar cilvēku, ar mūsdienu cilvēkiem, ja? Atrast kontaktu ar viņiem, ja? Būt diplomātam. Būt ļoti nosvērtam, neieklausīties tajā pacientā pārāk dziļi. Viņu uztvert, viņa vainu, problēmu, bet neiet cauri tam visam ar sevi. Citādi ir pēc tam ļoti grūti to visu pārdzīvot. Tas, ka tev ir jākomunicē gan ar cilvēku, gan jāuzklaus viņa problēmas, gan arī varbūt ne tikai problēmas, kas ir saistītas ar veselību, bet arī ikdienišķās problēmas, ko mēs arī daudz cilvēku, protams, gribam izstāstīt. To jau tu it kā zini un māki, bet atrast tiešām pieeju tam katram pacientam, tas ir reizēm diezgan sarežģīti. Un viņi ir visi tādi dažādi, katrs ar savu, un ir interesanti ar viņiem darboties. Tas, ka es redzu, ka es esmu kaut ko izdarījusi labu, ka ir atdeve no pacienta, ka viņš iesaistās šajā procesā un mēs kopīgi varam sasniegt izvirzītos mērķus. Pirmkārt, kad tu dabūni pats to gandarījumu, ka tu palīdzi cilvēkiem, tas, ka tu arī tajā pašā brīdī, ka tev ir fiziskā slodze, un tādā veidā tu arī pats sev mēģini uzturēt, tu palīdzi sev būt formā. Viņiem pacientiem palīdzu, sniedzu viņiem pozitīvas emocijas, ka viņi ir apmierināti.